starta šāviens un Big Bang skrien Latvija piektā posma. Būs maratona Nike skrien un tauts skrien dalībnieki. Paties padzerēties divi dzirdināšanas punkti, nelaižiet garam iespēju. Viss ir izdarāms tikai distancē. Arī piecas muzikālās pauzītes jums. Nu, VIP numuriņš, Šēgars Strauss arī tuvojās. Un 1000. Numuriņš. Godpilni beidzis satancīti 5,20. Notikties. Un te mums jūs centrālās skatuves viss notiek. Ai, kādas. O, buča. Tiks organizēts Valmieras maratons. 531. Numuriņš.